Ну кво? А не му скова богат? Микрофон за арбуес? Ја, бе, пазу да будиц. Кур палик будиц? Он ја? А не му скова богат? Без будиша, тада е варцир дед ка се опою. Нау будиша. Skur viņš vienmēr paliek? Un jā, spēlēsim šodien gadajā piecī. Bez puģīši izskatās. Jā. Jā, iesim garāžā. Iem garāžā. Un turpinam meklēt puģīti. Ejam iekšā. Vispār atrubījāmies no sistēmas. Tā. Kur pievēl ar puļķīt? Nav. Nav puļķīt. Sasodīts. Nu, lādēts. Pat tak bija jābūt. Kaut kur. Zemē. Nav. Nav. Nu neko, paliksim tālāk šito mikrofonu un spēlēsim bez spuķīšā. Vēl ne pēdējais čekins. Čekojam. Spuķīts ir pazadis. Bez svēs anekuri. Abrīnojamī. Un aiziet, turpinām! Esam iešu GTA 5! Ar jums kopā bugats ar puķīti. Nu ko? Fucking hell, tukša... Tukša garāža, no, ejam ārā. Aiziet. Iesim ar kājām kādu brīdiņu. Nē, nu, pizdosim mašīnu un brauksim tālāk. Izdomāsim, ko darīt šodien GTA 5. Vai ne? Un aiziet, jā, kā vienmēr tu brauc mašīnu, viņam aizbrauc no maldēc. Ai, ka tu pat arī mašīnu stāv. Pauda... Oba! Perfekti! Vēl labāka mašīna, kā man bija. OK! Nu ko, oba! Te parās kaut kur arī... Citi spēlētāji! Lūkosim viņus novākt. Nu ko? Aiziet! Oh, fucking hell! Labi. Arī tā garās. Tiksim pāri. Tiekam pāri! Aiziet! Opa! Neliels manevrs. Vai ka te pat vien viņš ir ap divu gabalā, ka viens vai divu, vai ka viņš palika zaļā krāsā? Ja jūs skatāties, protams, kartē, tad tūlī mēs vienu novāksim. Aiziet! Viņš jūt. Es domāju, ka viņš zina, ka... ka es tuvojos viņam. Viņš ir mašīna vai kur viņš ir īsti? Mirt. Viņš aizmuka. Fuck! Eku vēl viens, nē. Eku viņš te padiļ? What the fuck? Man šitie gļuki nepatīk. Viņš te tā aizbrauca. Bet te ir vēl viens, kurš grib... Nē, viņš pameta spēli nolādēts. Ok, sekojam tam. Neko vēl viens, iri. Oba. Te, kuri? Pļa, kur visi tādas mašīnas dabūja? Fucking hell. Ej, tur kaut kas apstājās. Nu pizdā, tur būs.
Da, ir viens ir gatavs. Oh, fucking hell. What the fuck, kas tas bija? YOLO the king. Hey, YOLO the king. YOLO the king novāca mani. Kāds bija man pa draugu? Kas tas bija? Man bija... Kaut kāds arī YOLO. Tas ir tas pats, man tā liekas. Jā, YOLO the king novāca mani. No lādēts. Labi. Reāli ne to novācām. Vajadzēja novākt to oranžo. Un tad to otru sasodīt. Aiziet! YOLO the kings mani novāca, nu kā? Kur viņš palika? Kur ir tas vips? Vips ir... Baigi tālu man tā liekas. Nebrauksim, nu ko mēģināsim atrast cits spēlētājs un vākt viņu pa vienam ast. Tā viens izgrāzis krāso mašīnu un kaut kur pie tās vietas ir. Viņš reāli jūt, kas viņam... Kas viņam sekoju. Nevis sekoju, bet minus pēdām. Auto repair. Jā, viņš tur iekšā man tā liekas, ne? Kur viņš palika atkal? Hanā. Hanā veci. Hanā. Bļu, what the fuck? Vispār neko nav izdarīt. What the fuck, kas tas pa mašīnu? Paga tā. Ja viņš te... Ja viņš tur iebrauca, tad te viņš izbrauks. Bet mēs būsim gatavi. A kā viņus aktivizē tas... The fuck? Bļa, vēl tā mašīna dzīva. Vēl viņa dzīva. The fuck? Ā, šādi viņa aktīvs. Viss kaut ko saspaidīja. Uzspridzināja savu mašīnu pašam jāja. Te kājām to mēs vispār nevaram iznīcināt. Zaibis. Zaibis. Nu, huņā. Labais. Nu ko tā... Tā... Pavraucam. YOLO Kings... What the fuck is that? Kas te notiek? Kudz, viens ar mopēdu lido pa gaisu. Jēz, ekriči. Nē, mēģinām sekot, sekojam viņam. What the fuck? Nu šitā mēs... Ak, dievs, šitā viņš aizlidos. Davai. What the fuck, viens jau man seko? Bet viņš ir mirtis krāt. Kuši? Come on, panāču? Panāču? Pidars. Oh shit. Oh fucking hell. Ne... Nää. Es spawn labi. Aiziesim līdz ieroču bāzei. Nu, reāli ieroču patronu veikalam. Nopirksim kādu patronu. Okei. Sasūdīts. Moto... Nē, pagaidni, tagad nē. Christ on skates! Ah! Fuck!
Tā. Spiežam bremzi un apskatāmies. Ko te pat ir, bet kā mēs varam tikt? Ko te pat ir ieroču veikals? Un... Aiziet! Braucam līdz tam un jau nobeig pāris patrons. Bazooka ir kāda raķeta, kāds... Oba, oba, oba. Fuck. Nekad viens tieši mocīti nobrauc garām, viņš gribēja mirt, bet labi. Opa, labi, lažam iekšā. Šitā, jā, jā. Ai. Oba! Provs gear. Ko mēs pa gear? Night Vision Aliens. LCD earpiece. Uš kam tas vajadzīgs? Red earpiece. Labi, to mums nevajag. Mums vajag šeit kaut ko. Oba. I also sell a kit for filing off serial numbers. O! Parašūt mums nevajag. Mums vajag pa zugai kaut ko. Rockets, rockets, rockets. Fū. Nē. Ko vēl? Šļa. Fū. Kas vēl man tur ir? Kas vēl man tur ir? Opa. Nu labi. Tā, šita vēl. Armors. Super light. Standard armor. Standard armor. Heavy armor, full B. Super heavy armor, fucking neiznīcināms. Pa. Aļā, nevar dabūt, nevar. Okej. Meklējam nākušo superu stāju. Ai, šitās aizmirst nopirkt. Tas gan jautri man ar viņiem. Pat kaut kur ir jābūt, man dalīgs, ekvi. Sticky bombs, un... Love it. Ova! Tā, sameklēsim kādu, kurš grib mirt. Un labi, tur aizskan izskatās kartevs. Reāli apkārt daudz upuru. What the fuck? Kurš man uzlaida? Bose ACG, kas tāds ir no kurienes? Nolādēts. Okšā bija man tā liekas. Nolādēts. Fuck. What the fuck no kurienes? Tos tik moči viss nost. Kas tur? What the fuck? Zajbīs.
ka tas neiznīcināmies, nav labi. Kā ar viņu tiek galā? Būtu tanku dabūt. Krek, bāc vidz jātrāk mašīnu, paskat, viņš aiznesās garā. Zājebi. Ki jola, the king. Peace dog hand. Ah! Kurš man nolādz? Fucking cits kaut kāds. Uži SLV nolādēts. Fuck. Fuck. Brāvins, kur viņi ir? Visi, OG, SIJ, visi zaudēs to. Arī kurī? Come on. Oh my lord. Fuck got him. Hey, ir, nogalāts, novāts. Esi novāts. Gādās. Tādā, kurš tagad vēl grib mirt? Kā jau skrēt? Fuckers! Fuck tevi! Fuck you, MXCMGSR3361! Davai. Can you hear me? Kas tā pa skaņu pievēlā? Turn off your... Shit nekt. Fuckin' hell. Tā, kur tie divi ir tu? Pie kuriem ātrāk, tik tie ir govori? Vienādas krāsiņas. Ir kur viens zeltenais priekšā. Kā pie viņa tiek tagad? Rek. Ej, fucking hell, ļopana vēl lido kaut kur. Nu tur vispār kaut kāds karš sācies. Nomāca. Skatāmies, kāds ļopana aizlidos. Ej, tu nomāksim to visu ļopani. Pats paspēja novākt, viņa nolādēts. Tiek tur vēl viens, ņemam kaut ko mierīgāk. Ova. Tad. Kur viņš aiziet? Zinu, es čuvāri, viņš nāk virsū izskatās. Aiziet. Reik, tur viņš uz baznīcī, cerams man nevies nenotriks. Nenotriks. Nē, jāpaņem kvādu. Sasodīt viņu. Oh, what the fuck? Skatījos vienu otrs novāc. Sasodīt. Jau, kas tas tāds? Oh, wow! Wow! Pa, es viņu varu dabūt, man tā liekas, ne? Kur man tur uzlaid gaisā? O, jā, tu tā mājā. Kas tur pīks nolādēts? Turn off your... Kīnek! Sāka, biškas nervi krīst.
turn off? Kinect, turn off. Cortana, turn off Kinect. Fucking hell. Take a grab. Давай. Ну курен спевал, ну курен. Fucking hell, tas gods. Hilaris. Nu lādājies, tagad tu čīkstēs visu laiku, nu. Labi, nogriezīšu to skaņu klusāk. Ej. Darbojas tā, nu. Noslēdzam vēl klusāk. Un aiziet, turpinam. Bugats. Kā tajā 5 pikstoņā. Aiziet. Fuck, kas tur pīkst? Nu, lādēc. Pistās viņu nolīšu. Wow! Hanson, what the fuck, no kurienes tas kaut kādi killeri? Turn off your Kinect! Hey, can you hear me? Hey, can you tas to open? Pizdā, nu davai. Kurš palika? Visu vāksim nos. Aita! You fucking Chinese! Nu kurienes? Šit jau palika pat traktā pīkstoņa un, kad man sāk, reāli, viss traucē pīkstoņa, saprot. O, nu lādēts. Hey, can you hear me? Kurš grib no manī? Gadaus, nahoj, ko tu atdomu tās raķetes tagad? Viņš atdomu raķetes, naudiņu, vienu bulleti dabūju. Vienu patronu, labais! Reku viņš šī? Paskatās, ko tur vaļī noses, laika. Fuck you, tevi. Sūdu šotguns, nahoj kādu citu nepaņēmu. Nolādēts. Nolādēts un vēl pīkst. Vairs nepīkst. What the fuck? Friends, kas tur ir online, kas tur pīkst? Players. Kā tiek iekšā? Ah, o. Players. Nē. Nu labi, nē. Kā es iepriekš šito izdarīju? What the fuck? It's aliens. O? Kas tur pīkst? Kā viņi izslēdz?
Kas, kurš tur pīkst? Kurš pie vēla tur pīkst? Oh, labais. Oh, labais. Nu, ko ar jums kopā bagāts? Jā, šis bija gadējā 5. Viss šodienai pietiks, un tiksimies nākošais. Paldies, ka skatījāties, un viss pietiks pīkstēt šodien.